Labs vakars jūsu mājās EVTN ēterā ziņas studijā Ģirds Linde dienā, kad cilvēku prāts nodarbina gan laikapstākļi, jo daudz no mums ir saņēmuši telefonos paziņojumu jau agri no rīta par stipru sniegšanu, gan politiski jautājumi saistībā ar SOK lēmumu par Ukraiņu sportistu, gan esam arī svētku gaidās. Šodien satikām politologu Andi Kudoru, lai viņš komentētu vakardienas SOK lēmumu par Ukraiņu skeletonista diskvalifikāciju. Piedāvājam reportāžu. Lūdzu, komentējiet SOK lēmumu diskvalificēt Ukraiņu skeletonistu. Mēs redzam, ka olimpiskā kustība kā tāda gribētu būt ārpus politikas, bet ar šo lēmumu īstenībā viņi ieiet politikā. Jo pieminēt Ukraiņu vēlmi, pieminēt bojā gājušos sportistus, kas tur ir? Tas ir normāls pasākums, normāla attieksme pilsoniska. Turpat tā nebūtu jāsasaist ar nekādu politiku. Mēs redzam, ka politika tāpat ir bijusi klāta olimpiādēs. 1980. gadā tur bija liela Ļeņina skati uz tajās tribīnēs, kad viņi taisīja tos parāds pasākums. Tā politika tāpat ir ielauzusies. Un šoreiz viņi ielauzās par labu Krievijai, par labu agresoram. Diemžēl arī tā atbildīgā persona teica, tas taču ir par drošību, tas ir par Ukrainas sportistu drošību. Tā ir tāda kaut kāda klišejiska fasāda tukša runa. Viņi jau ir gatavi riskēt ar drošību. Viņi ir solidāri ar saviem bojāgājušiem sportistiem, ar kolēģiem. Tā ir gribēja izvairīties no politikas, īstenībā politizē vēl vairāk. No otras puses skatoties, Ukrainai beigās no šī būs pat vēl ieguvums. Ja? Tas viņu runa par šī uzmanības piesaistīšanu bojāgājušajiem Krievijas agresijā, te ir kaut kāds, no tā sliktuma būs kaut kāds labums arī. Kā vērtēt pasaules sabiedrības un Latvijas reakciju? Kā kurš, protams, Latvija reaģē ļoti labi. Mums ir solidaritāte dabiski, es teiktu, ar Ukraiņiem. Mēs esam tuvāk geogrāfiski. Tas, ka būs kaut kāds valstis tālumā no Ukrainas, kurām ir mazāk izpratne, kuras mazāk par to rūpēs, un to var pat zināmā mērā saprast. Varbūt ne mēs arī, mūsu sirds arī nevienmēr deg par notikumiem Āfrikā. Ja? Tur kaut kādā ziņā to var saprast, no otras puses, Krievijas propagandisti un dezinformatori ir aktīvi pastrādājuši, lai maldinātu starptautisko sabiedrību. Ja? Un ir tādi, kas uzķers, ir kas tēlo, ka viņi tic tam. Vienkārši, lai ir kaut kāda sadarbība ar Krieviju vēlas. Tur nav nekāda pārsteiguma. Tie, kas ir solidāri ar Ukrainu un labi informēti, tie tad ir stingri nostājas Ukrainas pusē arī šajā jautājumā. Kā vērtējat to, ka SOK vispār pielaida agresoru valstu sportistus olimpiādē? Ļoti negatīvi. Tie nav nekādi neitrālie sportisti. Ja, viņi tāpat pēc tam, ja viņi dabūs kaut kādas medaļas, Vladimirs Putins viņus uzņems Kremļa zālē, dos vēl jaunas medaļas vai apbalvos tur ar automašīnām, ko tik viņi nav darījuši agrāk. Tad tur nav nekādas neutralitātes. Viņus vispār nevajadzēja pielaist. Tas ir melnbalti. Tas ir izskaidrojums ar Krievu naudu vēl aizvien un ietekmi sportā? Ar naudu, un nauda vispār ir lielākā vērtība. Tad cilvēki ir gatavi, ka viņus uzpērk. Ja? Tieši, netieši. Ir tāds jēdziens, tāda šrēderizācija, kanclers Šrēders Vācijas, kurš pēc aiziešanas no amata politiskā ieguva darbu ar Gazprom saistītā uzņēmumā. Ja? Un tad tas vārds šrēderizācija nozīmē tādu politisko korupciju. Krievijas nauda izdara savu. Ja? Krievijas propaganda plus nauda, plus kaut kāda cilvēku vienaldzība, tad ir tas rezultāts. Vakar arī izskanēja informācija, ka būs vēl kaut kādas akcijas caur puķiem no Ukrainas, iespējams arī varbūt kāds no Latvijas, jo arī Steinbergs no treneris skeletonista. Vai, ja Latvija kaut kur iesaistīsies šajās, atbalsta akcijās ar vēl kādu skandalozāku gadījumu, vai tas būtu pareizi vai nepareizi? Un, arī Steinbergs, kad raksta, protestus un tā. Te ir, runa ir par tādu pilsonisko aktivitāti. Steinbergs jau tādā nozīmē, ne jau visi cilvēki pārstāv tad oficiāli Latvijas Republiku. Viņi kā pilsoņi var darīt daudz ko. Ja kādam ir iekšējā pārliecība, tagad ir jāizteno jauns protests, jāiesaistās, neviens viņam to nevar aizliegt. Latvijas amatpersonas jau arī ir pauduši nosodījumu. Es domāju, te jau kādas aktivitātes pa slikti nenāks. Un kādi vēl aspekti, ko esat pamanījis olimpiādē saistībā ar politiku šajās olimpiskajās spēlēs? Pārsvarā jau ir runa par tiem tā saucamiem neitrālajiem Krievijas sportistiem. Tā ir centrālā tēma. Ja. Labi, viņi tad pieskat, lai nav nekādu politisku vēstījumu ne no vienas puses. Ja. No vienas puses viņus var saprast, lai būtu tāda depolitizācija, bet
Šis gadījums es redzu, ka kopumā starptautiskā sabiedrība nostājas Ukrainas pusē. Galvenais jau ir šī tēma. Vēl jau tur ir Ukraiņi, kuriem ir problēmas bijušas ar kaut kādu viņu viedokļu manifestēšanu. Cik liederīgi ir vairāku dienu vizīte gan valsts prezidentam, gan premjerministrei no ārpolitikas viedokļa un reālās, liederības un pienesuma ārpolitikai? Te ir divi aspekti. Viens ir tāds valsts tēls. Ja? Tātad politiķi tur klātesot atgādina par citiem sportistiem, starptautiskajai sabiedrībai, ka lūk, viņi ir, tā ir Latvijas Republika, Latvijas karoga tomēr sportisti arī. Nav tā, ka tur būtu tikai sportisti kā indivīdi pārstāvēt. No šīs perspektīvas ir saprotams, ka valsts amatpersonas grib pirmkārt izrādīt uzmanību saviem sportistiem, lai tie saprastu, ka viņus novērtē. Ja? No otras puses, ir tad balss, kas atskan ar domu, kāpēc jātērē nodokļu naudu, kāpēc politiķiem tur vispār būtu jābūt. Man nav kaut kāda krasa viedokļa par to. Drīzāk jāprasa sportistiem, viņiem tā amatpersonu klātbūtne palīdz vai nē. Ja palīdz, man nav žēl. Rīt daudz no mums atzīmēs Valentīna dienu, jeb visu mīlētāju dienu. Svētais Valentīns ir 3. gadsimta kristiešu svētais, kurš mira mocekļa nāvei savas kristīgās ticības dēļ. Ir vairākas leģendas un stāsti, kas apvij šo svēto. Vienā no tiem atrodam, ka viņš slepeni salauzāja tos, kuri mīlēja viens otru. Populārākā leģenda vēsta, ka Romas imperators Klaudijs II aizliedza karavīriem precēties, jo uzskatīja, ka neprecēti vīrieši ir labāki karotāji. Valentīns slepeni salauzāja pārus, par ko tika apcietināts un sodīts ar nāvi. Cita leģenda stāsta, ka viņš cietumā dziedinājis sarga meitu un pirms nāves nosūtījis viņai vēstuli ar parakstu no tava Valentīna. Bez dažādām leģendām nav zināms gandrīz nekas, izņemot to, ka viņš miris ap 269. gadu pie Romas. Iespējams, rakstos sastopamas ziņas par 2 dažādiem Valentīniem. Pirmo reizi Valentīna vārds parādās starp 460. un 544. gadu. Bet kā mīlestības simbols 14. gadsimta angļu autora Džefrija Čosera darbos. Kopš viduslaikiem Svētā Valentīna vārds tiek saistīts ar romantisko mīlestību un mūsdienās izpaužās Valentīna dienas tradīcijā. 2017. gada februārī dizaineris Cicero Moresa rekonstruēja Svētā Valentīna seju, izmantojot viņa galvaskausu, kurš glabājas Kosmedīnas Svētās Marijas bazilikā Romā. Dažādās valstīs ir dažādas Valentīna dienas tradīcijas. Itālijā to uzskata par romantisku dienu pāriem. Populārs ir vakariņas sveču gaismā un mīlestības slēdzenes uz tiltiem. Francijā tradicionāli sūta romantiskas kartītes un dāvanas. Japānā ļoti interesanti, ka 14. februārī sievietes dāvina šokolādi vīriešiem. Savukārt 14. martā tā sauktajā baltajā dienā vīrieši atbild ar dāvanām. Amerikas Savienotajās valstīs Valentīna diena ir ļoti populāra. Dāvina ziedus, konfekts, kartītes, kā arī bērni skolās apmainās ar draudzīgām apsveikumu kartītēm. Latvijā Valentīna diena kļuva populāra 20. gadsimta 90. gados. Terni pilsētā Svētā Valentīna bazilika. Šeit altārī ir Svētā Valentīna relikvijas. Viņš šeit tika apbēdīts pēc tā, kā miera mocekļa nāvē, kas viņam tika piespriests par to, ka viņš uzdrīkstējās salauzāt kādu karavīru, kas tajā laikā bija aizliegts, lai karavīri nezaudētu cīņas spāru un būtu vairāk nodevušies cīņas garam. Un, lūk, tā kā viņš uzdrīkstējās tomēr salauzāt kādu karavīru, kurš bija iemīlējies meitenē. Romas ķeizars viņam piespriež nāves sodu nocērtot galvu. Vēlāk tas notika Romā, tad viņa mācekļi atveda viņa miesu šeit uz Terni, un viņš tika apbēdīts kopējā kapsētā. Un vēlāk šeit tika uzbūvēta baznīca, atrastas viņa relikvijas un tās ir novietotas galvenajā altārī. Tā ir bronzas statuja, bet ir gan rokas kauls, gan kājas kauls iestrādāts šajā bronzas statujā. Šeit arī sanāk daudz sadarināt, īpaši februāra mēnesī, lai svinētu savu mīlestību. Tāpat arī februāra mēnesī šeit no visas pasaules sabrauc pāri, kuri svin 25 gadu un 50 gadu laulību jubileju.
Un bazilika ir katru dienu atvērta, jebkuram svētceļniekam. Arī daudz šeit vēlas atstāt savu lūgšanu. Valentīna dienā neiztrūkstoši tiek ēsti dažādi saldumi un arī šokolādes konfekts. Daudzi zina Ferrero Rocher kā populāru lazdu riekstu šokolāžu ražotāju. Taču uzņēmuma saikne ar Lurdes dievmāti ir mazāk zināma. Uzņēmuma dibinātājs Mišels Ferrero, būdams dievbijīgs katolis, izjuta dziļu godbijību pret Vissvētāko Jaunavu Mariju un vēlējās viņu pagodināt ar savu darbu. Tiek ziņots, ka uzņēmuma nosaukums Rocher viņš izvēlējās par godu Klinču grotai Rocher de vietai, kur Lurdā, Francijā, Jaunava Marija parādījās svētajai Bernadetei. Vārds Rocher franču valodā nozīmē klints, ņemot to vērā daudzi uzskata, ka šokolādes kraukšķīgais pārklājums un nelīdzenās zelta iesaiņojums ar Ferrero mēģinājums atveidot šo klinču veidojumu Lurdā, kam šokolādes meistaram bija īpaša nozīme. Uzņēmuma dibināšanas 50. gada dienā Ferrero sacīja: par Ferrero panākumiem mēs esam pateicīgi Lurdes dievmātei, bez viņas mēs varam maz. Tiek stāstīts, ka Ferrero katru gadu devās svētceļojumā uz Lurdu un organizēja arī braucienu saviem darbiniekiem. Katrā no uzņēmuma 14 ražotnēm visā pasaulē atradās Jaunavas Marijas statuja. Kas interesanti, Ferrero nomira 2015. gada Valentīna dienā 89 gadu vecumā. Turpinājumā par Latvijas olimpiešu startu. Latvijas hokejisti pirmajā spēlē piekāpās ASV Valsts vienībai ar 1-5. Vārtos pirmajās divās trešdaļās stāvēja Merzļīkins, ielaižot 4 ripas, bet pēdējā trešdaļā vārtos stājās Šilovs, ielaižot 1 ripu. Visaizraujošākā trešdaļa bija pirmā, kurā rezultāts jau varēja būt 5-1, jo 2 vārtu gūmi pēc trenera challenge, jeb izaicinājuma, tika atcelti. Bet 2 reizes Latviju izglāba vārtu Staps un Pārliknis. Vienīgos vārtus Latvijai jau 8. minūtē guva Krastenbergs. Nākamā spēle Latvijai pret Vāciju Valentīna dienā 13:10. Latvijas šortrikists Roberts Krūsbergs izcīnījis 5. vietu 1000 metru distancē. Savukārt netik labi beicās Latvijas kamaniņu braucēju komandai stafetē, kur mums tradicionāli bijuši medaļas, tā skaitā arī olimpiskajās spēlēs. Šoreiz nācās samierināties ar tā saukto koka medaļu, jeb 4. vietu. Noslēgumā par laikapstākļiem. Turpmākajās dienās sniega segas biezums turpinās pieaugt, jo gan piektdien, gan naktī uz sestdienu ilgstoši un stipri sniks, turklāt pastiprinoties vējam arī putinās. Līdz sestdienai daudz viet varētu uzsnigt 10 līdz 25 cm svaiga sniega. Satiksmes dalībniekiem jāņem vērā, ka braukšanas apstākļi kļūs sarežģīti. Atsevišķi lauku ceļi var kļūt neizbraucami ceļi, būs slideni, klāti ar sniegu, uz tiem iespējams sniega sanesumi, kā arī redzamības sniegšanas un puteņu laikā pasliktināsies. Svētdien vējš pierims, nokrišņi mitēsies un no jauna pastiprināsies sals. Lai jauks omulīgs vakars jūsu mājās, izdevusies nedēļas nogale un mīlestības pilna Valentīna diena!